Un vispār šogad man daudz lietas ir pirmo reizi. Es esmu pirmo reizi pašvaldības formā. Kurš vēl ir pirmo reizi pašvaldības formā? Forši. Tad es pirmo reizi esmu jaunā industrijā. Pēc 12 gadiem aviācijā es pievienojos finanšu sektoram un šobrīd strādāju Svetbankā. Tā kā paceliet rokas, kurš pirmo reizi pašvaldībā? Nē. Ir. Vēl? 2? 2, 3, 4? Tā kā ir. Es nezinu, kas jums ir mainījies, kad jūs mainiet nodarbs. Man, kad es mainījos industrijas, mainījās viena lieta. Man parādījās gandrīz ikdienā, tad tā kā viens jautājums, šeit viņš man visu laiku, kurš man īsti nepatika. Man ne tikai negribas uz viņu atbildēt, man pilnībā negribas viņu dzirdēt. Bet nākās. Un tas jautājums skan tā, tur tam jautājumam ir dažādas versijas ir, bet kopā ir, kāpēc viņiem, un ar to viņiem pasvarā ir domāti mūsu Baltijas kolēģi, respektīvi, ja Igauni lietuvieši, kāpēc viņiem tur tas un tas ir labi, a mums šādi. Un tajā tas un tas, tur tāds garš saraksts mēdz būt. Ceļi, baseini, reģionos, medicīnas pakalpojumi, kopējā finanšu veselību uzņēmumiem, mājas siltināšanas projekts un to panākumi, un tā tālāk, un tā joprojām. Un godīgi sakot, tas tāds draņķīgs jautājums, uz ko atbildēt. Jo primāri negribas uz viņu atbildēt, primāri gribas ar savu valsti lepoties. Un tev sanāk sēdēt un uz šādiem jautājumiem atbildēt. Un tad es aizdomājos, kāpēc? Tiešām. Varbūt mums ir kaut kāds nepareizs gēns. Varbūt mums kaut kāds nepareizs gēns, kas pieņemsim tādu ambīciju un uzdrīkstēšanos apēd. Un kā tikko tev domā iezagās, ka varbūt, tad tas gēns to un nav vairāk tas domas. Pārbaudīju šādu teoriju ar zinātniekiem. Ne, šis nav zinātnē balstīts pieņemums. Tāda gēna neesot. Kas varbūt arī ir laba ziņa, jo gēnus mainīt ir ļoti sarežģīti. Bet ja šis nav gēns, ja šis ir tāds kaut kāds sociālais konstrukts, kāpēc mēs kopā, ejot kaut kādiem vēsturiskiem notikumiem cauri, esam izveidējuši sev tādu konstruktu, ka mums to ambīciju lielo vai to uzdrīkstēšanos kaut kā proporcionāli mazāk nekā kaimiņiem. Ja mēs tā esam izdarījuši, tad mēs arī to varētu mainīt. Un tad es sēdēju un domāju, labi, jā, mēs to gribētu mainīt. Kas tas būtu darams, lai to mainītu? Un iespējams, ka tur būtu daudz kaut kādas sistematiskas atbildes, bet sistēmu arī veido cilvēki. Tā kā varbūt nav jāsāk no sistēmas, varbūt jāsāk no cilvēkiem. Padomāju, kas ir tas, ko mēs katrs varētu darīt, lai kopā, kā tautai, kā uzkačāt to muskuli, ka mēs, protams, radītu lielu ambīciju un uzdrīkstēties uz kaut ko ļoti lielu. Mēs padomājam, ir lieta, kur pirmkārt piemet tikai cilvēkiem. Es noprecizēju pie ChatGPT, vai viņš to prot, viņš to neprot, viņš tā pats ir uzrakstījis, es to neprotu. Otra lieta, mums visiem tā kompetence piemīt, un īpaši ļoti labi bērnībā. Mēs ar laiku bišķi viņu zaudējām, bet bērnībā mums ļoti labi padodās. Un tā ir sapņošana. Jo spēja radīt stipras vīzijas, kaut kādas vīzijas, kas motivē un kas mums aiznes nākotnē un kas dod iespēju tur pārdzīvot grūtus laikus un kaut kā dēļ dod jēgu iet uz priekšu, tad spēja ir tikai cilvēkiem. Un mēs bērnībā diezgan neslikti sapņojam. Pajautājiet saviem bērniem, īpaši mazbērni, tur būs viss kārtībā. Un tikai vēlāk mēs iemacamies, ka tur rēķinus jāmaksā un bet un tur vēl kaut kas un kāpēc tas viss varētu neizdoties. Un tad mēs kaut kā sākam sapņot mazāk. Un tad man liekas, šitā kā jebkura kompetence, kā jebkuras muskulis, vajadzētu viņu varētu uzskačāt vienkārši ar praksi. Padomājiet kaut kādu pie sevis. Kurš varētu ātri prātā sev izdomāt 3 lielus sapņus? Savus personīgus. Paceliet. Bišķi vajadzīgs, bet tā principā tas rokas ceļas uz augšu. Un ja mēs varam pasapņot, kāpēc mēs tad tos sapņus neiztenojam?
Ir versijas? Man nav slaido iestrādāts, vienkārši var šaut no vietas. Bailes? Jā. Nepietiek resursi? Drosmes nepietiek? Kas ir bailes, jā? Slinkums? Es neticu slinkumam, starp citu. Es neticu slinkumam, pat mēs vēlāk varam pie kafijas diskutēt. Mēs strādājam, īstenībā nav jau tā, ka mēs strādājam, nav pareizie sapņi. Kurš tad tas, kurš pasaka, kas nav pareizies? Tā. Ka mēs nezinām, ko mēs gribam. Mums liekas, ka mēs gribam, varbūt mēs negribam. Es jums piekrītu. Es arī iedziļinājos, es arī pats sev prasīju, kas varētu būt tas, kas man varētu traucēt savu sapņu sasniegt. Un es definēju principā 2 bailes. Un iespējams, es padalīšos ar to, kā es jūtos, iespējams, kā jūs tā nejūtasties, bet varbūt mēs visi tad kopā. Un pirmā lieta, kā ir bailes no grūtībām. Un es jūs šobrīd gribētu pārnest kopā ar mani uz Everesta bazes nometni. Tā ir Everesta bazes nometne, kaut kur augšā zem uzraksta Khumbu Glacier. Tur varbūt tad maz oranži punktiņi, kas ir teltis, varbūt viņus arī neredz. Un Everestā ir bazes nometnē ir uz pusi mazāks skābeklis gaisā nekā mums šeit sežot. Mēs tagad veidīsim mazo treniņu. Jūs varat apsēsties ar tādu staltu muguru, un tā, lai plaušas ir brīvas. Ja, nopurināties. Tagad būs tikai jāelpo, nekas cits nebūs jādara, es solu. Bet būs tāda kā dziļi jāelpo. Tas, kas jums būs jāizdara, jums tā kā dziļi jāielpo, un tad jāizelpo, un viss. Bet elpot vajag tik dziļi, lai tā kā rības sāk kustēties. Ja? Jūs elpojat līdz kamēr jūs jūtāt, un darīsim to kopā. Sajūtāt? Es jums nelikšu to darīt visu dienu, bet principā tas ir tas, kā jādzīvo Everestas bāzes nometnē. Tev visu laiku šādā veidā elpo, vienkārši lai tā kā kustēties. Un atbraucot uz bāzes nometni, tev esi lielas ekspedīcijas priekšā, tev liekas, es esmu labākā fiziskā formā ever, ko es jebkad esmu bijis. Un man priekšā ir lielais mērķis, un es to varu izdarīt, un viss ir lieliski, un es esmu vesels, un tagad es iešu gulēt, un es ielikšu gulēt laicīgi, un es rīt piecelšos, un rītvakar mēs iesim uz augšu, un viss būs super, tu aiziet gulēt laicīgi, tu nedzer alkoholu, tu nelieto nelegālas substances, no rīt piecelies, un tu izskatīsies, ka tu dzertu visu naktu alkoholu un lietotu nelegālas substances. Pirmkārt, apgalva, slikta duša, pirksti kā cīsiņi, pielikties tu nevar, pat aizšņorit krosenes nesanāk, un tu tāds nevis tāds kalna kāpējs sūrais tāds varonis, ja, bet tu tā kā kartupeļu mais izvalies ārā no telts, un domāju, Haidī, es principā pat negribu ēst, un es pat nevaru aiziet līdz teltīm, kur ir brokastis, un kā es taisos aiziet augšā, jo priekšā man ir Khumbu leduskritums, kurš izskatās šādi tūplānā, kas sastāv tādiem lieliem ledus bluķiem, kurš mazākais ir mašīnas lielumā un lielākais ir tā kā 9 stāvens lielumā, un tas viss kustās ar ātrumu 1,2 m diennaktī. Tu taču nevar apstāties un atpūsties, tev vajag iet cauri maksimālā ātrumā, un tu principā nevar pat 2 soļus panākt. Un tad tev prāts sāk domāt, ko lai dar, kā es šito visu varētu nedarīt. Jo šausmīgs bailes. Jo taču būs grūti. Un principā ar šādā emocionālā stāvoklī ikdienā mēs vienmēr atrodām iemeslus, kāpēc to nedarīt. Un sabiedrībā, un arī mūsu darbinieki un darba devēji un kolēģi to akceptē. Jā, jo mums visiem ir bailes, neviens negrib darīt. Mēs atrodām iemeslu, ierakstām viņu tekstā, e-pastā, ielikām mapītē, tur digitāli, nedigitāli. Viss paldies darīts, tagad šito var izlaist. Kalnos, diemžēl, tas neiet cauri. Jā, jo tev vai tu kāpi, jeb nekāpi, un tad laika loks ir tāds, kāds viņš ir, un tad tev vajag ar visam savam bailēm kaut kā naktī uzaut zābakus un iet uz priekšu.
Un sākumā šausmīgi grūti, un tad tu ej, bet tā kā solis pēc soļa, pēc niekam 9 stundām tu stāvi augšā. Un tad apskaties atpakaļ, un viss tas briesmīgs leduskritums kaut kā ir aiz muguras. Un tad šito vajadzētu ielikt aiz auss, kad nākamreiz, kad man būs šausmīgas bailes kaut ko darīt, varbūt es varētu mēģināt tā kā solis pēc soļa, un iespējams pēc nieka kaut kādām tur stundām vai mēnešiem, tas būs arī izdarīts. Un katru reizi, kad man tas bailes uznāk, un man viņas uznāk periodiski, tur gan darbā, gan kaut kur, tad es mēģinu atcerēties to savu sajūtu, kad es stāvēju, te teikt, un mēģināju paskatīties. Un saprast, ka īstenībā tas ir iziets. Nebija tik traki, kā likās no rīta, toči nebija. Un tā jau varētu ar tām bailēm tikt, bet tur ir arī nākamās bailes. Un nākamās bailes, tas bailes pazaudēt seju. Tā kā no neizdošanās. Jo mums ļoti patīk patikt sev, un mums ļoti nepatīk nepatikt sev, un mums ļoti nepatīk likt kādiem vilties. Tur priekšniekam, ģimenes locekļiem, kaimiņiem. Jā. Mēs negribam sagādāt vilšanās ne sev, ne pārējiem. Un tad vēl mēs dzīvojam to rutinētu dzīvi darba vietā vai savā mašīnā. Un savā mašīnā tu sēdi vai tur pie darba lodziņa. Tu esi ļoti svarīgs. Tu tāds esi svarīgs cilvēks. Visa pasaule principā kustās ap taviem panākumiem un tavām bēdām. Nebija neviena tāda sajūta, ne? Man panākumi ir ļoti, manas bēdas, tādas fundamentālas lietas dzīvē. Vispār nevar ignorēt. Jā? Kur tad, pa ko tad? Un atkal, paldies Dievam kalnos, tu diezgan ātri fiziski sajūti, ka īstenībā tu savu svarīgumu varēsies izmest pa logu. Tu absolūti neesi svarīgs. Un tu esi tāds vienkārši maziņš un pilnīgi nesvarīgs pret visu to lielo dabu. Un tu īstenībā neko nevar paveikt, jo ne tas ir fiziskā sagatavotība, ne tur ekipējums, ne tur pieredze. Tas viss ir vienkārši pūpu mizs. Jo, ja dieviņš paņems un vēja ātrumu palielinās pa 10 metriem sekundē, tad tev noputīs ar visu tavu pieredzi nost 1, 2, un tad ar tavu svarīgumu tad arī tur noputīsies arī svarīgums. Un tad tu sēdi un domā, Haidī, kaut kā man jāpardomā to savu svarīgumu. Un tad naktī vēl, kāpjot naktī, tu redz visas tas zvaigznes. Un tu pilnīgi peldējies zvaigznēs, jo tas zvaigznes ir ne tikai augšā, bet tas zvaigznes ir lejā un pa sāniem, un tas tā kā lili melna zvaigžņu upe, kurā tu pārvietojies. Un tu tur ej un domā, tātad, pa dienu virs 8 kilometriem es zem savām kājām redzēju gliemežvākus. Jo mēs zinām, ka Everests ir ļoti jauns kalns. Kaut kāds 20 līdz 40 miljonus gadus jauns, kā skaitīt. Un pirms tam tajā vietā bija silts okeāns. Un Zemē, mūsu Zemes vēsturē, ir bijis laiks pirms Everesta, tad ir bijis laiks ar Everestu, un visai iespējams, ka Zemes vēsturē pienāks laiks atkal bez Everesta. Un visu to laiku mūsu Zeme visdrīzāk jutasies diezgan normāli. Tā kā Everests principā nav baigi svarīgs, mūsu Zemes, mūsu planētas dzīvē. Tā kā es neesmu svarīgs salīdzinot ar kalnu, kalns nav svarīgs salīdzinot ar planētu, un planēta, uz kura es stāvu, īstenībā, skatoties pret tām zvaigznēm, tas ir tāds maz zils putekšnis, ļoti nelielā galaktikā kaut kur visumā nostūrī. Un ņemot šo vērā, tieši kāpēc es ieņemu galvā, ka es teoretiski vispār varētu būt svarīgs. Un ņemot šo vērā, tieši kāpēc man būtu jācēpās par kaut kādām neveiksmēm un jābaidās pazaudēt seju un vispār jāpārdzīvo par to. Jo, ja es nebaidīšos un ja es pamēģināšu, tad varētu būt win-win. Jo man varbūt izdosies, tas būs baigi forši un kaut kāds labums no tā. Savukārt, ja es nepamēģināšu un nobaidīšos, tad principā visumam ir toč vienalga. Viņam pilnīgi nospļauties.
Un visdrīzāk arī pāriem cilvēkiem uz planētas ir arī diezgan vienalga, kas man tur izdodas un neizdodas. Es vienkārši piemenu sevi, terējot ļoti daudz enerģijas, vispār apcerējot šitās savas bailes. Tā kā tā kalna kapšana diezgan atbrīvo, bet jūs varētu pajautāt, ka ja mēs esam tik ļoti maziņi un tas ir ļoti, ļoti nesvarīgi, tad vispār kāpēc mums kā tāds ambīcijas lielas audzēt un kāpēc mums sapņot un kāpēc vispār terēt laiku uz to visu? Var vienkārši nolikties un nomirt. Ja jau nesvarīgi, tad nesvarīgi. Un šis ir ļoti labs jautājums. Un es pat to jautājumu sev biju uzdevusi, un nebija tā vienkārši atrast tādu viennozīmīgu atbildu šajā jautājumu, bet es to atbildi sameklēju kaut kur šeit. Tā izskatās mūsu zeme no Everesta augstos visonas stāvot, un var redzēt, ka viņi ir apaļi, ja? Skolotāji mums nav piemanījuši, zeme īstenībā ir apaļa. Var redzēt ar savām acīm, stāvot ar kājām zemē, ar galvu gandrīz stratosfērā, to var redzēt ar nebruņot aci. Otra lieta, ko var tur redzēt un drīzāk pat sajust, tu tur stāvi, tas bišķiņ apdulināts, un zeme ir tik skaista. Tā planēta ir tik skaista, viņa tāda ļoti, ļoti eleganta, un viņa ļoti, ļoti, ļoti trausla. Un viņi gribās tā kā paņemt uz plauksta, tā kā mazo kaķēnu un nopust un ielikt azotē, sasildīt un kaut kā baigi pa viņu rūpēties, jo liekas, ka viss, kas uz tās zemes notiek, tevi skar. Nevar novilkt robežas, nevar pateikt, ka Marokā ir zemestrīce un tas uz mani netiecās, tāpēc, kas ir pārāk tālu. Tas ir pilnīgi skaidrs, tur stāvot pilnīgi skaidrs, ka tas uz tevi attiecās personīgi. Un kaut kāda plūdi Indonēzijā uz tevi attiecās personīgi. Un plastmasas pudele izmesta mūsu mežā uz tevi attiecās personīgi. To absolūti noteikti, to nevar ignorēt. Un tu jūties, ka ļoti maziņa, bet tāda integrāla daļa no tās liela visuma, kas ir pat lielāks par mūsu planētu. Un ja gadījumā tā tas ir, man nav pierādījuma, bet ja tā tas ir, tad iespējams, ka jebkura maza integrāla daļiņa varētu ietekmēt visu veselumu. Un jūs katrs ar saviem sapņiem un ar savu ambīciju kaut ko mainīt, varbūt varētu ietekmēt visumu. Un ja tāda varbūtība ir lielāka par nulli, tad būtu muļķīgi to neizmantot, ne? Un tāpēc man jums ir ļoti liels lūgums. Pacenšamies nebaidīties. Nav jēga. Pacenšamies nebaidīties. Pacenšamies saņemt to drosmi un izaudzēt to ambīciju, kas varbūt ir lielāka nekā mūsu vēsturiska paradigma, kas varbūt ir lielāka nekā tāda, kur izaudzējuši mūsu kaimiņi, un mēģinām viņu iztenot. Un lai to ambīcijas muskuli kaut kā uztrenēt ikdienā, tad mēģinājam pasapņot biežāk un pasapņot vairāk un pasapņot kaut ko trakāku. Un tad mēģināt tur neapstāties, bet arī sakt to plānot un sakt to iztenot un iet un kļūdīties un celties un iet tālāk. Un arī mūsu līdzcilvēkiem, ja jūs redzat, ka kāds to dara, palīdzēt. Jo tādā veidā iespējams, ka mēs kopā ne tikai ietekmēsim visumu, bet visnotaļ ietekmēsim arī šīs valsts nākotni. Paldies!